kādu laiku atpakaļ 25. novembrī pasauli pošaļcā tāda ziņa, ka bumbarniecam ir izgojis jauns audio īrokstu disks. I šodien studijā, piemēram, ir bumbarniecas pilnā sastovā. Vadietoja bumbarniecu. Juhu, Vivita. Vivita Skuruļa. Akardions. Spēlē akardionu. Bundzinēca. Margarita Cakula. Vijuli spēlē Inga Stafetska. I ceitaru Biruta Vigupe. Bumbarniecas palalam esam mēs četrs. Nosaukuma izvēļa notika no Latgalīšu rūtuļas. Es biju viena gūda mēta. Mēs esam izapatakos ordu bumbarnieca, kurā tika vērs otrok nakātāja kortiekajai sīvai, bet tas nanūzīmē, ka bumbarnieca ir tie, kura niko nadara, tikai vortos pa gultu, izskriņa priekšā dabai laboku vēru, i viss, jo dzīves mirtis ir beidzīs. Mēs tādas nāsam, mēs spējam mīļāt savus tivokus, uzturēt ģimeņā mīru, tādu saticību un pateikumu atmosfēru, un plus tam visam, daļ mēs spējam sazatikties, lai skaisti muzicātu, tādas jautras sīvītis labokajus godus, kuram ir, es teiktu, tāds, nu, kvalitātes zēme. Mēs jums pavisam nesen pasaka, jūs jums ir 25 godi kūpš jūs muzicēt, bet mēs tomēr drusko atmatam nost kādus gadiņus trēs. Nu, varētu, bet uzpār mēs nekad nesam sapratušas, kad svinēt jubileju, dēļ to, ka tad mēs varam svinēt katru godu. Tas ir pirmīs jūsu disks? Jā. Oficiāli. Tas ir pirmais izdūtais, mēs rūkos taustamais, ko mēs esam izdarījuši. Cik jūs jums liels repertuārs ir? Mēs varētu palūkt Birutai gromatā, lai pazarās, cik jau ir ierakstētu dzīsmi, jo mēs spēlējām gan šlāgerus, gan ziņģis, gan tautas dzīsmes, mēs spēlējām dančus, mēs spēlējām Raimonda Paula muziku, mēs spēlējām ne tikai Raimonda Paula recitātoru, ja? Autor dzīsmes. To visu uzskaitēt tagad, dēļ to tie izvēļa kūtītumā diskā, bet diezgan nu, tā ir pagrūts, ko imt, ko neimt. Ja jūs paimiesiet pazavērstēs, tur tāds ir tāds nu, kokteļs, nu, tāds hauss, zinomā. Veidā, tur ir viss sajaukts kūpā, gan latgaļīši, gan oriģināli dzīsims, gan viss kaut kas cits. Par kotru no jom varētu stostēt. Teiksim, dēļ ko tur ir dzīsme, kura ir rožu krums. Dēļ to, ka mēs sen, no Silvijas Slavikas jūs okam spēlēt kūpā, un mums te dzīsme pateik, un braukot pa pasauli, cilvēki ļoti dzīd, gan itumā melodijā, gan citos melodijās, nu, ir tāda, mēs izabiegsim, mēs paliksim, vacas vairs nespēlēsim, nu, ja kas rūžu kromu zinos, neviens. Par katru ir kaut kāds tos, kāpēc itēji. Un pīzēmēsim, ka mūsu diskā arī ir viena no tom dzīsmēm, ko Margaritas tētē no atcerējas, ka savas vecmāmas dzīdotu. Mēs kaut ko montojam un gribam to arī paturēt un saglabot. Sokums arī bija bez manis, sokums bija ar ļoti vērīši. Ļoti daudz variantu ir bez. Nā, kur ir palikuši vērīši? Kultūras nama direktors, ļoti vīlprotīgi, paaicinoja mani kļūt par kapelas vadētoju. A man, kā es sacīju, jau tie apakšā jau sēdējām un uz vaivas, nu, 70. Gadiem īstrodis. Vokāli instrumentāli. Jā, tikai mētinis. Un tā, es saku, davai mētinis, pasiesim tiem puišam, ka spēlēsim tikai mēs mētinis. Nu, ko? A, vienkoši, vod, būsim savēdokas, visur ir puiši, visur. A, mēs bijam tikai mētinis, davai. Es saprotu, mielīte, bet viņas jau nalīdzējām uztaisēt vērīšu kapelu. Tikai sīvītīs, neviena kur likāts. Pamēģinām savēdok. Visas strodojot ar bārņiem. Kāda nokūtņa ir tautas muzicēšanā? Kā jūs ok no mozom dīnam pie to pīradināt un ar to saistēt? Jā, tad tas bārns man likās arī tā, ka īstamā īt procesā un jau visu laiku gribīs turpinot. Jo, ja sok kaut kur no video vecuma, ir ļoti grūts. Tas pats ir ar kori dzīdošanu. Žiļānos viss ir Ingas rūkos. Tiešām, nu, līdz 4. 5. klasē, tas ir tas laiks, ka tos bērnus tiešām var, nu, tā ļoti aktīvi piesaistīt. Nu, viņiem ļoti pat tas interesē, kā tagad man arī reizē es aizēju uz mēģinājumu, nu, labi, tur stundu, divas, nē, ja viet pāri divām stundām, bet skolotāji vēl. Nu, īpaši tie, kas ir paņēmuši rokā instruments, un viņiem gribās spēlēt. Un paradoks, ka tie īstenībā tie bērni, kas muzikas skolā neiet. Nā, mēs kādreiz esam domājuši, nu, lai cik tam mēs godiem tagad muzicēsim, nu, kamēr,
kamēr smilts biers jau, kā sakam. Ja Margarita uzrakstījās vēl projektu, mēs rakstāsim, ka trokas būtībā mēs esam unikāls veidojums, unikāls visas Latvijas mārūgā, jo te ir nu, profesionālu īmaņu un prāsuņu ziņā, kamēr vēl mēs esam natrējis polsīka vācum dvobiņa. Gūda vārds, es saprotu, tai būs. Bet kamēr to vēl nav, gribētu saglabot maksimāli daudz un to, ko mēs darām. Jo tie finansiem, es saprotu, ja mēs būtu bagot cilvēks, kuram mēs ļoti patiktu un sacētu, rakstīt mētinis, mēs rakstētu cīši daudz. Mēs nezinām, kas būs šis zulaka. Man līkās, ar katru dienu man ir viņa vairāk pateiktas. Man to patika, jā. Es uzskatu, ka tas tāds pēc galvenais tagad ir, lai mīrs būtu. Un skaidrs debesis mēs esam viens galvas. Lai katrs sevī spēja īraudzēt to, ka es ir unikāls brēnišķēks, neatkortams, ka jam ir tas, ko nav citam, un lai es to, kas jam ir, redz lūloja, prīcojās, un tā kā, nu, jūs gandarījām no to, nu, kā es esmu tāds feins. Es novēlētu gaišu un pozitīvu skatu nākotnē. Arī, lai būtu visiem, ka es saku, mīrs virs zemes, ir cilvēkiem labs prots. Toļokla runoja laikam dzīsme.